Pusgadu pirms iepriekšējām Saeimas vēlēšanām politiskā konsultanta Jurģa Liepnieka ģimenes firma noslēdza līgumu ar Rīgas Centraltirgu. Samaksa 44 tūkstoši eiro. Tirgus pakļaujas Rīgas domai, kurā tolaik valdīja partijas Saskaņa, bet Liepnieks agrāk konsultējis Saskaņu un pat vadījis partijas priekšvēlēšanu kampaņu. Viņa uzdevums tirgu bija uzrakstīt mārketinga un turisma stratēģijas, pēc tam sniegt konsultācijas. Bet vai konsultācijas tiešām notikušas un stratēģijas uzrakstītas? Latvijas televīzijai sākotnēji bija pieejams dokuments ar nosaukumu Centraltirgus mārketinga stratēģija. Un te gandrīz puse ir nevis oriģināls saturs, bet no citiem Centraltirgus dokumentiem pārkopēti teksti. Šis dokuments, kā neformāli zināms de facto, pirms laika bijis apritē uzņēmumā. Liepnieks atteicās komentēt, vai šī ir viņa gatavotā stratēģija. Kopš tā laika tirgus vadība ir mainījusies un jaunā administrācija Latvijas televīzijai nosūta jau citu, uzlabotu stratēģiju. Te vairs nav acīmredzama plaģiāta, teksts pārrakstīts, un tas, kas pirmajā versijā minēts kā nākotnes mērķi, tagad ierakstīts jau sen izdarīto darbu sarakstā. Taču dokumenta iestatījumos var redzēt, ka tas izveidots tikai 2019. Gadā. Tad līgums ar Liepnieku jau bija beidzies. Teoretiski tas varētu nozīmēt. Slavenā politiķu konsultanta stratēģiju kādam nācās labot. Tolaik Centraltirgu jau bija cilvēks, kuram būtu jārūpējis par uzņēmumu tēlu – Saskaņas aktīvists Aleksandrs Šuņins. Viņš vienlaikus strādāja arī citās domes struktūrās. Par to, kāds izskatījās Liepnieka darba rezultāts, Šuņins runāt nevēlās. Divus gadus es jau nestrādāju Rīgas Centraltirgu. Bet es prasu par to laiku, kad jūs strādājāt. Jūs varētu prast mani par Napoleona laikiem arī. Bet es negribu sniegt jums interviju. Par mārketingu tagad atbildīgā darbiniece uzsver, ka neko par iepriekšējo dokumenta versiju nezin. Es par šo līgumu un par šo visu jautājumu es uzzināju jau tikai tad, kad sākās principā kaut kādi... Teicin, tā, ka es atnācu strādāt, es ļoti ilgu laiku pat nebiju informēta. Līgums ar Liepnieku paredzēja, ka pēc stratēģijas uzrakstīšanas viņam bija jākonsultē tirgus vadību par to, kā idejas ievies dzīvē. Vēlāk iesaistītie liecinājuši policijai. Liepnieks ar Šuņinu un toreizējo Centraltirgus valdes priekšsēdētāju Arti Druvinieku esot tikušies aptuveni reizi nedēļā un var noprast, ka gada garumā. Pēc de facto aprēķiniem viena konsultācija tad izmaksāja aptuveni 900 eiro. Ieskaitot nodokļus. Pārrunāto neviens nepierakstīja, konkrētus darba rezultātus arī nesauc. Šo brainstorm rezultāts ir atainots dokumentos, kas tik iesniegt, ja? Tā kā... Nē, kādos dokumentos? Tur ir tikai nodošanas pieņemšanas akti? Stratēģija un tās realizācijas, tas jau ir gala produkts. Nē, Liepniekums, tā nav. Konkursā specifikācija ir taisni norādīts, ka jāizstrāda stratēģija un uz stratēģijas pamata tālāk notiek konsultācijas, viss ir otrādi. Jā, es saku, es nedēļas atmēncēlos, kā tu bija. Vai jūs tiešām sniedzāt šīs konsultācijas, vai caur šo darījumu tika apmaksāti kaut kādi cita veida jūsu pakalpojumi, piemēram, partijai Saskaņā? Tātad, protams, ka mēs sniedzām šos pakalpojumus. Artis Druvinieks no darba Centraltirgu aizgāja šovasar, taču apgalvo, ka specifiskas detaļas par zelta vērtajām konsultācijām neatcerās. Tur bija darbs ar pozicionēšanas sabiedrības attīstības, respektīvi, tur bija darbs pie tā, ka mēs strādājam ar publiskiem pasākumiem tai skaitā. Respektīvi, tajā laikā, kā jūs zināt, Covid vēl nebija. Mums tika veidotas gadskārtas visādi svētki, pasākumi, kas bija saistīti ar publikas, teiksim, ar savu publiskā tēlu uzlabošanu. Jo. Kad no darba aizgāja Liepnieka konsultācija saņēmušais Šuņins, viņa aizstājēji Druvinieks nenodeva vērtīgas zināšanas par konsultācijām. Ja valsts priekšsēdētājai iet un prasīt, ko viņš ir klausījies konsultācijās, nav īsti korekti. Un viņš pie jums arī nav nācis ar informāciju, ka lūk, mums te saņemtas vērtīgas konsultācijas, dārgas, lūk, te ir galvenās idejas atziņas pieraksti, jebkas. Nē. Vilnis Ķirsis, tolaik domas opozīcijas deputāts, par Liepnieka darījumu ar Centraltirgu uzrakstīja iesniegumu korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Tur informāciju vērtēja gadu un pārsūtīja policijai.
Policija vēl pēc 2 gadiem kriminālu procesu izbeidza, jo izmeklētāji secinājuši, pakalpojumi tiešām sniegti. Jūs pēdējo reizi, kad bijāt centrāla tirgu? Es neredzu nozīmi, kāda ir nozīme tam, kad es tur esmu bijusi. Nu, tieši tā, tur ir arī redzami šie uzlabojumi. Pirms šo konsultāciju esamības un pēc. Policijas lēmumā norādīts, kā konsultācijas notikušas par mājaslapas uzlabošanu, tematiskiem tirdziņiem, Facebook un Google izmantošanu. Policijas inspektori, kas nolēma izbeigt lietu, stāsta, liecinieki redzējuši Liepnieku regulāri nākam pie tirgus vadības. Rezultātu izmeklētāja esot redzējusi savām acīm. Atvērts jaunais paviljons, modernizēts paviljons, kas pirms tam šāda doma nevienam nebija bijusi. Konsultāciju rezultātā ir atvērts šis gastronomiskais paviljons. Ja es pareizi atceros, ka tā viņu sauc, varētu arī kļūdīties. Bet šis jaunais, un kur arī tiek piesaistīti tūristi uz dažādu ēdienu prezentēšanas tur notiek. Un, nu, tur tiešām ir ļoti interesanti un aiziet paskatīties, kā tas notiek pirms šo konsultāciju. Esamības. Nekas tāds netika. Netika darīts. Nevienā no tiem dokumentiem paviljons nav minēts. Noteikti tas ir bijis konsultāciju rezultātā. Apspriežu rezultātā. To es šobrīd vairs jums nevaru konkrēti pateikt, kad kurš kurā mirklī sniedza šādu ideju, vai tas tika izdomāts pēc šī iepirkuma vai iepirkuma laikā. Vai, nu, to es jums nemāku pateikt. Policija skaidro, tas, ka Liepnieks no Rīgas domes struktūras saņēmis nopietnu naudas summu tieši pirms priekšvēlēšanu kampaņas sākuma, nebija iemesls pētīt lietu dziļāk. Lai mēs speciāli varbūt urptos kaut kur dziļāk, tikai tāpēc, ka tur ir kaut kāda persona un mēģinātu kaut ko atrast un mēģinātu kaut kur piesieties, nu tā arī nav. Ja mums viss oficiāli, viņi visu iesniedz, personas atbild, personas iesaistās izmeklēšanas darbībās un ir pretīm nākošas un iesniedz visus mums interesējošos dokumentus, nu mums nav pamata viņām neticēt. Prokuratūra policijas lēmumam neiebilda, bet iespēju to pārsūdzēt neizmantoja iesniedzējs Vilnis Ķirsis, kamēr ilga izmeklēšana viņš no opozīcijas deputāta kļuva par vicemēru. Ja godīgi, es pat palainu garām šo te situāciju, un nu, droši vien tagad es tāpēc būtīs jauna informācija, ka tā būtu varētu darīt. Centrāla tirgus pagaidu valdes priekšsēdētājs neuzskata, ka iepirkums un līgums ar valdi būtu bijis jāpēta dziļāk un jāvēršas pret bijušo valdi. Viņš tirgu strādā jau 12 gadus, līdz šai vasarai bijis juridiskās daļas vadītājs, taču līgumā ar Liepnieku neko aizdomīgu nesaskatīja. Vienkārši sabiedrības sašutums nav pamatojums, lai veiktu maksātu par kaut kādu padziļinātu auditu. Šobrīd gan no valsts policijas, gan no tiesas nav saņemti indikatīvi rādījumi par to, kad vajadzētu rīcībai būt savādākai. Skudras karjera tirgu sakusies līdz ar saskaņas nākšanu pievāras Rīgā, un pirms 10 gadiem viņš bija tieši saistīts ar partiju. Taču tas viedokli par konsultāciju līgumiem neietekmējot. Tikmēr korupcijas skandālos ierautājs bijušais Rīgas mērs Nils Ušakovs tagad labprāt sniedz intervijas Eiropas parlamenta deputāta statusā. Tomēr Ušakovs, kuram šajā stāstā ir lielākā gan politiskā, gan saimnieciskā atbildība, intervijai ar Latvijas televīziju tomēr nepiekrita un uz jautājumiem atbildēja tikai rakstiski. Man nav šaubu, ka Liepnieks ir augsta līmeņa speciālists un viņa konsultācijas varēja un var būt noderīgas daudziem privātiem, pašvaldību vai valsts uzņēmumiem. Līgums ar centrālu tirgu nav vienīgais, ko laikā pirms iepriekšējām saimas vēlēšanām noslēdza Jurģa Liepnieka ģimenes firma. Uzņēmums par 33 tūkstošiem eiro konsultēja arī tā laika Rīgas satiksmes valdi. Darbus pieņēma bijušais valdes priekšsēdētājs Leons Bemhens. Tagadējā Rīgas satiksmes vadība par konsultācijām nav informēta, bet pats Liepnieks uz izziņu ar lūgumu komentēt šo informāciju neatbildēja.